Izrādes Lakritusi. Radošais kodols, režisori Ināris Lucka, komponists Edgars Malkens un dramaturgs Evalds Melnalksnis, Verdi operas Traviata varoni centušies atbrīvot no daudzajiem uzslāņojumiem un atrast Violetas Valerī harizmas iemeslu, pārceļot pazīstamo stāstu uz mūsdienu Parīzi. Cik viņi tāpār to maksā? Es varu būt ar ko, kādu un cik ilgi es gribu. Tekstu tiešām mēs visu esam pārrakstījuši. Tā būs mūsdienu sieviete, kura var pastāvēt pat par sevi, ir atbildīga par to, ko viņa dara, un viņa to saprot, un viņa uzņemās šo atbildību, kas mēģina izdzīvot šajā pasaulē, kā nu viņa var. Violeta ir spožs sabiedrības spīteklis. Viņām ir šaubas un dzīves baudīšanas kaisle un ilgas pēc mīlestības. Bet viņa ir nedziedināma slima. Izrādē Lakritusi, Violetas loma uzticēta Ditai Lūriņai un jaunajai dziedātājai Kitijai Minātei. Alfredo būs trīs izpildītāji – Mārtiņš Brūvers, Daumans Kalniņš un Raimonds Celms. Dziedātāji grib dziedāt Verdī, tāpēc, ka viņš brīnišķīgi šo melodiju jo pats ir uzbūvējis tā, ka tev nav īpaši jāspiež, kā saka mūsu nozarē, jākačā. Ja? Tev pati tā mūzika nes tevi, viņa raisa tevi pašā emocijas. Es nespēju sagaidīt, jā, kad veselība uzlabosies un es varēšu, tā teikt, pilniem apgriezieniem ar pilnu skatītāju zāli te mēģināt kaut ko sasniegt. Teātrim ir cita specifika – iznest Traviata tēlu ne tikai muzikālo materiālu, bet arī spēcīgas sievietes tēlu. Tas ir ļoti sarežģīti. Kurš gan neilgojas pēc īstas patiesas spēcīgas mīlestības, un par to jau arī ir šī izrāde. Komponists Edgars Malkens izrādē saglabājis visas Verdi operas slavenās ārijas. Savai mūzikai piešķirot šodienīgu dinamiku un orķestra partitūru uzticot kamera ansamblī. Melodijas bija tas iemesls, kāpēc es vispār gribēju to darbu taisīt arī, saprast, kā tas strādā. Un tas ir vispār kaut kā fenomenāli. Tu skaties uz to partitūru un tur nekā nav. Tonika dominanta. Melodijas pa gāvēdu pakāpiem lielākoties. Bet tu klausies, tu ieraksti jau 20 reizes un vienalga viņš strādā kaut kā uz tevi. Un tas ir kaut kāds brīnums Traviatā. Izrādes Lakritusī scenogrāfs ir Mārtiņš Vilkārsis, kostīma mākslinieca Keita, gaisa mākslinieks Oskars Pauliņš un horeogrāfe Anna Abalikhina. Izrādē spēlē izcila Nacionālā teātra aktieri. Pirmizrāde 10. maijā. Ilze Strenga, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.